Čau, mammu, man pilnīgi saplīst telefons. Jūsu paciņa ir nonākusi noliktavā, bet to nevar piegādāt. Te jums zvana no valsts policijas. Es veicu pasūtījumu šeit saite, spied un saņemsi naudu. Kuržems apgabaltiesā rīt notiks jūsu lietas izskatīšana? Pasniegs vai kurjers? Tiesnesis vai policists? Brokeris vai pārdevējs? Bet varbūt arī vienkārši tavs dēls. Mūsdienās jebkurš var uzdoties par jebko, lai izkrāptu tavu naudu. Tiekam skaidrībā, kā nekļūt par telefonkrāpnieku upuri. Vairāk nekā 8,5 miljoni eiro. Šāda summa pērn izkrāpta no iedzīvotājiem dažādos krāpniecības veidos. Tad ko darīt un ko nedarīt? Pirmais ieteikums – nesteidzies. Krāpnieki to vien gaida, lai tu līdz galam neizlasot īziņu sāc spiest uz saites. Vai arī izpaust savus datus, jo zvana no policijas, jo tavam bankas kontam it kā kāds ir piekļuvis. Tevi noteikti steidzinās, lai tu nepaspētu saprast, kas īstenībā notiek. Nākamais ieteikums – uzmanīgi izlasi rakstīto, pievērs uzmanību detaļām. Nereti krāpnieku rakstītais teksts ir ar kļūdām, pārtulkots automātiski. Arī pašas saites nebūs saistītas ar īsto uzņēmumu. Piemēram, redz, cik daudz variācijas ir Latvijas pastam. Neesi pārliecināts, kurš būs īstais? Pārbaudi. Vai arī šeit, it kā jau apmaksāts sūtījums. Parasti šo paņēmienu izmanto, lai izkrāptu naudu no cilvēkiem, kas tirgo mantas internetā. It kā pircējs apmaksā sūtīšanas izdevumus. Tik jāspiež saite. Izdari to un pazaudē naudu. Ja paskaties uzmanīgāk, šī lapa arī nav īstā. Pareizais variants beidzās ar .com. Ja tev kāds zvana, pievērs uzmanību, kādas valsts kods ir telefona numuram. Nereti krāpnieki ir no ārzemēm, un joprojām tie runā tikai krieviski, bet nevienmēr. Krāpnieki ir iemācījušies izmantot numurus, kas ir norādīti, piemēram, valsts policijas mājaslapā. Atceries, īstie likumsargi nelūgs tev instalēt programmatūras datorā vai apstiprināt datus ar Smart ID. Paskaties, no kā tev nāk īziņas. Iespējams, jūsu telefons pat atpazīst sūtītāju ar dīvaino nosaukumu, kas burtiski signalizē, šī ir krāpnieku ziņa. Neļaujies emocijām, ja krāpnieks mēģinās tev iestāstīt, ka pazaudēsi naudu savā kontā, ja ātri nenosauksi savu PIN, tieši uztraukuma dēļ var zaudēt visus savus uzkrājumus. Noliec klausuli, sazvanies ar kādu tuvu cilvēku, zvani bankai, lai pārliecinātos, vai tās ir bijis krāpšanas mēģinājums. Neizpaud bankas datus. Neviena banka nelūgs tev saukt savu PIN kodu. Ja tiešām ar tevi ir sazinājusies banka, tai nebūs problēmu, lai tu pēc brīža pats ar to sazinies. Spied patīk un sūti šo video draugiem, vecākiem un vecvecākiem, lai neviens vairs nezaudē savu naudu.